Jau 3. festivālu pēc kārtas mums notiek arī koncerti Svētā Jāņa baznīcā. Un jāsaka, ka šie koncerti Svētā Jāņa baznīcā varbūt man ir paši tuvākie. Arī šoreiz programma izvēlēta speciāli piemērot šai vietai. Un jāsaka, ka šeit skanēs 3 jaundarbi. Tātad komponists Rihards Dubra, komponists Kristaps Petersons un Ēriks Ešenvalds. Savukārt bez šiem 3 darbiem mēs esam arī programmā iekļāvuši Igaunijā dzīvojošās komponists Gaļinas Grigorjevs skaņdarbu Molitva vai Lūgšana. Tātad tiešām šī mūzika ir saistīta ar baznīcas atmosfēru, ar baznīcas noskaņu un pieskaņotāju. Sevišķi prieks man ir par Kristapu Petersonu, kas ir piekritis rakstīt skaņdarbu tieši šim festivāla atklāšanas koncertam, kurā muzicēs saksofonists Oskars Petrauskas, Valsts akadēmiskais koris, diriģenta Māra Sirmā vadībā un eģelniece Kristīna Adamaite. Sarakstīts skaņdarbs ar nosaukumu ar ļoti intriģējošu nosaukumu Elle. Ja tiešām šis nosaukums man ir paši arī nedaudz intriģējis, un skaņdarbs ir rakstīts pavisam netradicionālam sastāvam, korim, eģelēm un solo saksofonam. Tā kā šis, es domāju, ka šis pasaules pirmizskaņojums būs ļoti īpaši ne tikai Latvijā, bet arī visā pasaulē, jo šādi tipi skaņdarbi pasaulē ir retums. Es esmu pārliecināts, ka gan saksofonu mūzikas mīļotāji, gan arī vispār mūzikas klausītāji Latvijā, gan arī, es domāju, no ārzemēm būs ļoti pārsteigti par šo koncertu.